Re, viss ēters ir te! Bet par gaidāmajiem laikapstākļiem vakar pamatīgi arī vietām pasniga un līdz ar to ceļi arī apsniguši. Slīdeni ir bijis arī aplidojums. Līdz ar to arī braukšanas apstākļi šajā rītā tajā visā valstī ir apgrūtinātāk un sarežģītāk un autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem. Bet uzmanīgiem jābūt arī gājējiem, jo arī ietves ir slīdenes. Šodien lieli nokrišņi gan vairs nav gaidām, tikai vietām valsts dienvidu austrumos vēl nedaudz sniks un tur iespējams arī sasalstošs lietus, bet citviet Latvijā dienas gaitā debesis arī pakāpēs. Skaidrosies un gaisa temperatūra gan tātad šobrīd no rīta, gan arī dienas laikā lielākoties svārstīsies ap 0 plus 1 grādu. Un, kā jau minēju, tad neliela nokrišņa gaidām tikai vietām Latgalē un Sēlijā. Un šodien pierims arī vējš un dažviet dienas pirmajā pusē vēl vietām saglabāsies arī migla un dūmaka.